Ar Rodionu un Artūru Kuracu vectēvu tiekamies CS sporta kompleksā, kur sākšās brāļu basketbola gaitas. Nu šitais jāmeties Artūram un pēc tam viņam tieši aizgāja uz viesu metienu. Tieši pēc šito metiena viņš pēc tam visas spēles sāks met ar labo precizitāti. Kaut kur 6 gados, jā, mēs sākam jau tad, es viņu pieliku jau tad jaunākas grupas, jā, un viņi tur aizmugurās bišķi jau skrien ar bumbu, jā, vai skaties, kā pārējie strādā, jā. Un tad tikai pirmajā klasē jau tad es savācu to tieši viņus gadus grupu, jā, un sāku ar viņiem strādāt, jā. Protams, bija Rodionis pirmais bija, Artūrs bija jaunākais, bet ar to pašu grupu sāks kopā, jā, tad jā, bišķi tad jaunākais bija, kad es viņiem 5 gadi bija. Un tad sākam viņu basketbola karjeru. Jau no agras bērnības varēja manīt, ka mazdēliem ir interese par basketbolu, un viņi vienmēr vēlējās uzvarēt. Brāļi Kuruc, pirmais treneris, izceļ, ka abiem basketbola laukumā padūšās daudzas lietas, bet galvenais trumps ir spēle aizsardzībā. Vladimirs pasaules kausa laikā ar mazdēliem sazinājies pirms katras spēles. Bija spēle pret Lietuvu pirms spēles, jā. Mēs sazinājies ar Rodionu, jā, tais Rodionu zumā. Nu, ar Lietuvu nebūs viegli, ja, ļoti labu nokompletēta komanda, ja, un tad nebūs tak vienkārši, ja. Viņš tad teica, ne, neuztraucies, vēstēc, būs, mēs vinnēsim, ja. Es teicu, nu, kā tu tā parliecināts, ja. Es teicu, parbaudzu spēlētāju zaudēt un diezgan parliecinuši, ja. Viņš teica, nu, es tad tur nespēlēju, ja. Nu. Un tad viens no emocionāli spēcīgākajiem brīžiem, ka Latvijas izlase sagaidīja tūkstošiem līdzjūtēju pie brīvības pieminekļa. Tas ir lepnums liels, protams, ja. Un tas ir tāda sajūta, ja, ka vai tieši tas ir mūsu mazdēlis, tas satiek, ja, tik daudz cilvēkus, ja, nu, tas ir, ja, tas ir lielas emocijas, tas nav ko teikt, ja, tur, principā, ar vadiem grūti ko pateikt, ja, tas tiešām, ja, tas ir lepnums par mazdēliem, par visu mūsu basketbolu, kā kopumā par sabiedrību basketbolas, jā, un par Latvijas izlases, protams, jā. Mazdēlu vectēvam no pasaules kausa atraduši spēļu krekls un saņemtos apbalvojums. Vladimirs atzīst, ka tagad viņam mājās ir gandrīz muzeja cienīga kolekcija. Jā, un šitie tad Artūram kausa MVP, tad pēdējā spēlē pret Lietuvu, kur viņš iemet 20 punktus, un tieši tas ir viņam bija laikam labāka spēle šajā pasaules kausa, jā. Tas man tad mana kabinieta ir tur speciālis tāds, stūritis lielais, ja, kur tad man visas glabājas, visas viņu kausas, visas viņas, tas ir balvas, ja, ko viņi to nepelnīja no savu bērnības un līdz šajam momentam. Ja. Man arī kausa tad Rodiona, ka viņi tad dabūja karaļa kausa Spānijā ar Barcelonu. Ja. Un tagad Rodions un Artūrs gaida, kad izlasē viņam piebiedrosies trešais brālis Iļa, kuram pašlaik ir 16 gadi, kurš veiksmīgi aizved sezonu Čehijā. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.